Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 1,5 miljonus Ukrainas iedzīvotāji ir devušies bēgļu gaitās, un lielākā daļa no viņiem dodas uz Poliju. Pēc tam no Polijas jau arī uz daudzām citām valstīm, bet tā liela daļa paliek Polijā, un tas nozīmē šobrīd Polijā arī ārkārtīgi saspringts darbs ar bēgļiem. Jā, un šai valstī, protams, nākas pieņemt daudz dažādu aktuālu lēmumu, kā risināt situāciju, kā palīdzēt un kāda tad ir pašreizajā situācija. To mūsu kolēģi Madara Līcīte vairāk varēs vaicāt Polijas vēstniecēji mūsu valstī, bet šobrīd dosim vārdu Madarai. Sveika, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, sarunājam uz pievienojas Polijas vēstniece Latvijā Monika Mihališina. Labrīt. Labrīt. Vai jūs varējāt pat iedomāties šādu situāciju Ukraina, kaimiņu valsts Polijas, kad tur notiks karadarbība? Kāds ir jūsu vērtējums par to? Vispār līdz šim brīdiem es domāju, ka katram cilvēkam no Eiropas tas ir vienkārši neticama situācija. Mēs jau domājām, ka dzīvojām 21. Gadsimtā un karš Eiropa tas patiešām būtu kaut kas neiedomājams. Nu, bet mēs dzīvojām tādos ģeopolitiskos apstākļos un mums bija tomēr ar to jārēķinās. Mēs tagad tā kā valsts, un es domāju, ka arī Baltijas valstu līderi arī tomēr var pateikt, ka mēs Eiropu un Eiropas līderus brīdinājam pēdējos gados par to, ko varētu nozīmēt arī Putina vara. Diemžēl mums tagad jāpadomā par to, kā risināt šo situāciju. Jūs patiko esat atgriezies no Polijas. Kāda ir šobrīd situācija jūsu valstī un kāda ir situācija ar bēgļu traumēm uz robežas? Vispirms es gribēju pateikt tā, ka tomēr mums bija vēl vienu reizi, es varu pateikt, ka mums bija tā kā Polijai un Baltijas valstīm taisnība. Mēs pirmu krīzi, kas bija uz mūsu robežām ar Baltkrieviju, mēs to uztveram kā hibrīd karu. Tagad mēs tikai varam redzēt, ka patiešām mēs nemaldījāmies. Bet tagad, kas mums tagad notiek sakara ar šo karu, ir pilnīgi kaut kas cits. No vienas puses mēs varam pateikt, ka tas ir lielākā humanitāra krīze kopš otrā pasaules kara. Bet no otrā punkta skatienā, tā kā katrā krīze, mēs varam arī domāt par tam labam pusēm. Labas puses ir tas, ka Polijā, ka valsts vispār ļoti labi tiek galā ar šo situāciju. Gan valsts iestādes, gan pašvaldības, gan arī parasti cilvēki, kā mēs to sakām, vispār ļoti labi tiek galā ar šo situāciju un īpaši tādi normāli poli parasti cilvēki vispār arī palīdz gan uz robežām, gan arī atver savu dzīvokļu durvis. Un pateicoties tam un arī labai organizācijai, kas ir mūsu valstī, mēs varējām vispār kaut kā tos pirmos 10 dienus tikt galā ar šo situāciju. Bet vajadzības ir milzīgas, tāpēc ka katra minūte mēs varam sarēķināt, ka Ukrainas Poliju robežu pariet apmēram 100 cilvēku. Tagad Polijā jau Ukrainas Polijas robežu pārgājuši jau vairāk nekā 1,200 miljonu cilvēku. Tas ir vienkārši milzīgs ieplūdums. Un tie ir galvenokārt sievietes ar bērniem un ir arī cilvēki ar īpašām vajadzībām, kam arī vajag vispār sniegt dažādu palīdzību, piemēram, bērni ar vēzi vai ar citām vajadzībām. Un Poliju valsts vispār, gan paša Poliju valsts, gan arī kopā ar Eiropas valstīm mēģina vispār noorganizēt šo situāciju tā, lai tiktu galā. Es atvienojies, es pārtaucu, vai ir kāds
tālruņa numurs, kur var mūsu Latvijas valsts iedzīvotāji zvanīt, kuri vēlās palīdzēt tiem, kas nonākuši ir uz robežu, vai jā, kaut ko vairāk protams, uzzināt? Mums ir tāds numurs 048-22-593-88-80-0. Un ir arī e-pastus, kuru var rakstīt, tas ir info.ukraina@mz.gov.pl. Un vēl īsumā Polijas prezidenta kundze šodien sāk kādu akciju, vai jūs varētu par to izstāstīt? Es domāju, ka īpaši latviešu sievietēm tas būtu ļoti saprotams, tāpēc, ka bija karš Afganistānā, arī latviešu sievietes ļoti daudz izdarīja, lai apturēt šo asins izliešanu. Mūsu prezidenta kundze Agata Kornhauser Duda šodien riko akciju, kur katra sieviete, kura grib, var uzlikt uz Twitteri vai Facebooka tādu fotografiju uzrakstu rasīskie ženštine astanavīcie vainu. Un mums ir tāda doma, ka jo tas būs ļoti daudz tādu ziņu, tad arī tas... Paries caur to informatīvo robežu, kas ir pašlaik Krievijā, tāpēc, ka mēs zinām, ka ir vispār, tur nenonāk visas informācijas. Tad es domāju, ka mēs visas sievietes stāvēsim un turēsim to ziņojumu arī Krievu sievietēm. Viņiem būs arī ļoti liela loma, lai apturētu šo nežēlīgo un bezjēdzīgo.